Būtnieku novada pirmsskolas izglītības iestāde Būtiņš jau augusta beigās uzsāks otro mācību gadu, ko bērnudārzs sagaidīs ar lielām pārmaiņām. Noslēgumam tuvojas trešā būvniecības kārta. Ja pagājušajā mācību gadā bērnudārzs uzņēma 5 bērnu grupas ar 90 bērniem, tad šajā gadā grupu skaits palielinājies līdz 9, un bērnudārzs spēs uzņemt jau 177 bērnus. Trešajā būvniecības kārtā tika izbūvētas 4 grupas, kuras pagājušajā gadā bija jau tā kā, nu, māja bija gatava, jums bija virsū, līdz sienām bijām tikuši, un tagad salikām visu pārējo, lai būtu iespējams vēl 4 grupās būt bērniem. Pašlaik būvdarbi vēl norit pilnā sparā, un pēdējie montāžu darbi notiek arī jaunajā rotaļu laukumā, bet jau augusta pēdējā nedēļā jaunas un skaistas telpas uzņems bērnudārza grupiņas. Šobrīd trešā kārtā tiek izbūvēti iekšdarbi un teritorijas labiekārtošana, ja? Šobrīd ir 80% iekšā ir, mēs kā redzējām, arī izbūvēts, un teritorija arī 80-90% ir pabeigta. Pēc līguma būvdarbiem jānoslēdzies 29. augustā, un būvsapulcē būvnieks mums solīs, un pēc visiem tiem veiktiem darbiem mēs esam arī pārliecināti, ka tā arī notiks. Uzņemot papildus bērnu grupas, samazināsies arī jau tā gadā rinda uz vietu bērnu dārzos. Tāpat papildus grupas nozīmē arī papildus darba vietas bērnu dārzā. Mēs jau divās kārtās esam veikuši bērnu uzņemšanu. Dažās grupās vēl ir brīvas vietas. Šobrīd ir tas process, kad no otrās vietu piešķiršanas vecākiem ir jāatsaucas un jānāk rakstīt līgumi. Viņiem ir izsūtīti uzaicinājumi, ka ir piešķirtas vietas, un mēs līdz 18. augustam gaidām šos te vecākus pie sevis bērndārzā slēgt līgumus. Pēc pēdējo līgumu saņemšanas tiks apzināta situācija un ziņots pašvaldībai par to, vai palikusi vēl kāda brīva vieta, ja visas grupas ir nokomplektētas. Pēc pēdējiem datiem no 177 pieejamām vietām aizpildītas visticamāk tiks 172. Visās vecuma grupās neliela rinda gan vēl ir saglabājusies, bet šīta bērnu dārza paplašināšana rinda ir samazinājusi līdz minimumam. Bērnu dārza paplašināšana nozīmē arī to, ka nepieciešams lielāks stāvlaukums gan vecākiem, kas atved un brauc pakaļ bērniem, gan bērnu dārza darbiniekiem. Otrajā kārtā pie bērnu dārza tika izveidota 30-40 mašīnām tas stāvlaukums, un mēs redzējām, ka tas stāvlaukums ir pa mazu, un trešās kārtas būvapjomos tika paredzēts arī izveidot lielāks stāvlaukums, arī tikpat daudzām mašīnām, ka arī mēs redzam šite pa kreisi, tas būtu tā stāvlaukums priekš darbiniekiem. Jaunajam mācību gadam gan drīz nokomplektēts ir ne tikai bērnu grupas, bet arī bērnu dārza personāls. Līdz pilnam sastāvām pašlaik pietrūkst viens sporta skolotājs un medmāsa. Noslēdzot trešo būvniecības kārtu, domas jau pievērš tālākajiem plāniem. Noslēdzoties trešajai kārtai, mums vēl ir sapņi, protams, tāpat kā Rīga, mums bērnudārzs nebūs gatavs. Mums vēl ir sapnī un projektā, ka mums ir vajadzīgs saimniecības šķūnis. Mums ir projektā, kā apdzīvot vēl mūsu pagrabstāvu, jo mums tur ir telpas, kuras mēs varētu piedāvāt bērniem no darbībām. Mums tikai ir vajadzīgs viņas iekārtot un aprīkot. Bērnu dārzā Būtiņš ir gan cilvēki, kas spējīgi realizēt visas ieceras, gan jau pietiekami daudz paveiktie darbus, ko atsaukties, un netrūkst arī tālāko plānu.